Re! Viss ēters ir te! Kā skolas nodrošina mācību norisi, kad bērni mācās pilnīgi vai daļēji attālināti? Šodien jau ziņojām, ka skolu skaits, kurās mācības notiek pilnībā attālināti, kļuvis vairāk. Bet par to, kā skolai turpmāk strādāt, lēmums pieņems direktori, tā šodien lēma Izglītības ministrija. Bet Ieva Strazdiņa ielūkojās pamatskolas Rīdze ikdienā. Nu jau divus gadus mācību process Latvijā notiek neierastos apstākļos, kurus ietekmējusi COVID-19 pandēmija. Ar tiem jau apraduši gan bērni, gan skolotāji, taču izaicinājumu skolas ikdienā joprojām ir daudz. Tā ikdiena ir ļoti, ļoti strauja un ļoti neparedzama. Tu nāc uz skolu, tu esi plānojis jau, ko tu konkrētā dienā darīsi. Un tad ir no rīta vai varbūt vēlu vakarā ir ziņa no vecākiem, ka lūk, klasē ir kāds pozitīvs saslimšanas gadījums. Ja? Uzreiz tā tad mainās, tev ir jāplāno tā, man būs kāds skolēns attālināti. COVID-19 testus šajā mācību iestādē organizē 3 reizes nedēļā. Tie ir 2 paštesti un 1 kopīgais tests. Plaša audzinātājiem tiek izdalīti maisi ar antigēna testiem. Un mēs izdalām viņus skolēniem, lai viņi veiktu svētdien vakarā un pirmdien nākot uz skolu ir veikts antigēna tests un viņi nāk ar apliecinājumu, vecāku apliecinājumu, ka testa rezultāts ir negatīvs. Otrdienās antigēna tests jāveic tiem bērniem, kuri nav slimojuši un nav vakcinēti. Trešdienās antigēna tests ir jāveic tiem bērniem, kuri ir slimojuši un ir vakcinēti. Ceturtdien klase veic pūla testu, bet testu neveic tie bērni, kuriem nav pagājušas, tātad agrāk tās bija 6 nedēļas, tagad tas ir mainījies, neveic tie bērni, kuriem nav pagājušas šis te pēc slimības periods. Un šādi te ar 30-32 skolēniem, jā, mēs veidojam sarakstus, lai pašām nesajuktu, lai zinātu, kurā brīdī, kuram nodot šo te iedot testu. Lēmumu par to, vai mācību darbs notiek klātienē vai attālināti, katra mācību iestāde šobrīd nosaka pati, individuāli izvērtējot situāciju. Turklāt attālināti var mācīties gan tikai viena klase skolā vai pat tikai daļa no tās. Attālināto mācību procesu vieglāku padarījušas dažādas viedās tehnoloģijas, bet arī tās, diemžēl, nav pieejamas visās klasēs. Un ir kolēģis, diemžēl, ja, kas sēž attālināti mācību procesā, nu tātad dalītajā vieni klātienē attālināti, un raksta ar peli ekrānā, lai arī tas mājas bērns redz un saprot, ko no viņa prasa. Un tas ir sevišķi tātad otrā klase, ja, pirmā klase. Ja, un kur ir patiesībā skolotāja parauga demonstrējums ir tāds, nu, viens no vadošiem rādītājiem, kaut vai burtu pareizrakstība, par ko tad mēs šeit vispār varam runāt, ja? Skolas pārstāvi vērtē, ka šāds mācību process ietekmē izglītības kvalitāti, un jo īpaši sāpīgi tas skar nu pat ieviesto kompetenču izglītību. Skolotāja ikdiena ir viena skriešana, testēšana, apzināt, kur šodien ir karantīnā, tu saņem ziņas, tev uzreiz ir jānodod vadībai informācija, ja? Kas būs karantīna. Tas ir, tā ir milzīga ķēde un bieži vien paliek, kur tad paliek tas mans mācību process, jo mēs šobrīd vairāk nodarbojamies ar organizatoriskiem jautājumiem. Skolotāja uzskata, ka lielu slogu no pedagogu pleciem noņemtu tieši skaidrība par to, kādam mācību procesam gatavoties. Teiksim, tas būtu daudzreiz kvalitatīvāks mācību process, ja visi būtu vai nu klātienē, vai nu visi attālināti, jo šobrīd patiesībā ir tāda raustīšanās. Ieva Strazdiņa, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.